Šodien es jums pastāstīšu, kā pagatavot dzīvu bioloģiski pieejamu ūdeni. Mums katolītu, jo jāsāk dzīva ūdens dzēršana. Nu, kāpēc tas ir svarīgi? Pirmkārt, tādēļ, ka visi organismu procesi notiek tikai ar ūdens palīdzību. Un no rīta, jo īpaši mums ir jāsāk ar ūdens dzeršanu, lai pamudinātu mūsu organismu, lai mēs viņu skalotu, izskalotu visas šlakvielas. Mēs tādā veidā mazgājam savu organismu no iekšienes. Lūk, un no rīta ir jāizdzer 640 miligrami ūdens. Tas nenozīmē, kad mēs dzersim vienā tempā, ne. Teiksim, stundas laikā mierīgā ritmā un tukšā dūšā, kas ir svarīgi, ja. Lūk, tad kā mēs pagatavojam ūdeni? No rīta es parasti ielēju krūkā apmēram pusu litru ūdens, jā, augstu, bet puslitru plus mīnus es uzvaru, jā, jo mums ir nepieciešams silts ūdens. Tad karsto ūdeni liem klāt augstiem ūdenim. Un tālāk liekam iekšā vienu maisiņu kolmaini sašetu. Viena sašete jau pārēdzētu uz pusotru litru ūdens maksimums, jā. Vēl mazāk koncentrāciju likt. Lūk, iemetām un pēc 5 minūtēm ūdens ir gatavs dzeršanai. Un apmaisīt mēs varam ūdeni vai nu ar plastmasas, vai nu ar koka karoti, ja? Jo, ja. Ar metāla priekšmetu mēs nedrīkstam apmaisīt ūdeni, jā, jo tad zudīs ūdens īpašības. Lūk. Un tādā veidā mēs dzeram šo ūdeni visas dienas garumā. Ja? Un no rīta, kā jau minēju, mums ir jāizdzer pirmie 640 miligrami ūdens, kas ir aptuveni 3 glāzes ūdens, jā. Nu, lūk, un tad, kad mēs esam padzērojuši ūdeni, izskalojuši savu organismu, pamodinājuši viņu, lūk, tad arī mēs varam sākt domāt par brokastīm. Lūk, un pārējo ūdeni mēs dzeram starp laikos, kad mūsu kuņģis ir tukšs, ja, jo mēs nedrīkstam dzert koļu ūdeni ne ēšanas laikā, ne pēc ēšanas, ja, jo kuņģim ir jābūt tukšam, ja mēs izdzersim tādu ūdeni ēšanas laikā, jeb tad, kad mums kuņģi būs kaut vai ābols, piemēram, tad vienkārši sarmens ūdens neitralizēts kuņģa skābi un vienkārši pārtika sāks pūt, viņa nepārstrādāsies. Ja. Lūk, un ieteicams arī visas dienas garumā dzert siltu ūdeni, ja. Drīkst, protams, pēc tam
uz glāzi pieliet nedaudz siltu ūdeni, jā, nu, kad viņš atdzisīs. Jo kāpēc mums ir nepieciešams dzert siltu ūdeni? Jo tikai silts ūdens uzsūtas mūsu organismā. Lūk, ja mēs dzersim augstu ūdeni, tad organisms patērēs mūsu pašu enerģiju, lai viņu sasildītu līdz vajadzīgajai temperatūrai, un tad viņš tikai laidīs tālāk uz organismu. Jā. Un ūdens uzsūtas, kā mēs zinām, no resnās zarnas. Lūk tā. Ceru, ka šī informācija bija noderīga un uz tikšanos.